18. novembrī Latvijas valstī 107 gadi. 107 izcils Latvijas personības, 107 izcili Latvijas cilvēki. Mums atbildes jautājumu, kas viņiem ir Latvija. Un šoreiz es gribētu parunāt par Latviju no Pāvilostas perspektīvas. Man sarunas biedri Guna Grimst, kur mēs Latvijā pazīstam kā dabas aizsardzības aktīvisti, kā novadpētnieci, kā cilvēks, kas ir nosargājis pelēko kāpu. Gun, izstāst man lūdzu, ko nozīmē tev Latvija no Pāvilostas skatpunkta un cik nozīmīgi ir katrā vietā domāt par savu novadu un par viņu cīnīties. Man Latvija īstenībā nozīmē Latvijas cilvēkus, jo, kā jau jūs minējāt, es esmu gan vides aktīviste bijusi, gan novadpētniece, gan arī 30 gadu skolotāja. Un man tā Latvijas vārds saistās ar tādiem dedzīgiem, drosmīgiem, jauniem un netik jauniem cilvēkiem, kas kādu cēlu, labu vai skaistu mērķu vārdā nebaidās darīt, uzdrīkstēties, nebaidīties. Tādi cilvēki, uz kuriem balstās Latvija. Un tas nav tikai stāsts par pelēko kāpu, kas aizsākās pagājušā gadsimta beigu daļā, bet tas ir arī stāsts par man kā novadpētniecei, tas arī stāsts par tiem latviešu vīriem un sievām, kas būvēja burbuļkuģus, kas gāja jūrās, kas rūpējās par savām ģimenēm, kas veidoja glābšanas stacijas, lai izglābtu burinieku. Tas man saistās ar cilvēkiem. Un kā novadpētniecei, man tas arī, kā skolotājai, man tas saistās ar jauniem un dedzīgiem cilvēkiem. Un kā novadpētniecei, man tas saistās ar veciem un dedzīgiem cilvēkiem. Ar viņu atmiņām, ar viņu stāstiem par to skarbo dzīvi, kas ir bijusi mūsu gadsimta sākuma posmā un vidusposmā. Tādā nesaraujama saikne starp paudzēm, starp dedzīgiem cilvēkiem. Tādiem. Labi, un tik un tā atgriežamies pie dabas aizsardzības. Ja mēs atgriežamies pie dabas aizsardzības, tas jau ir solis diezgan tālā pagātnē, jo tā cīņa par pelēko kāpu aizsākās pagājušā gadsimta 90. gados. Un droši vien jau cilvēki ir aizmirsuši, ka tas bija tas laiks, kad notika dažādi savādāki procesi, zemju privatizācijas un tādas visādi posmi. Un tā pelēkā kāpa Pāvilostā, kur tagad ir liegums jau 15 gadus, toreiz bija apdraudēta, tur draudēja apbūve. Un tas ir arī stāsts par tiem Latvijas cilvēkiem, kas aizsākās Pāvilostā ar pāvilostniekiem, tādu aktīvu cilvēku grupu, kas iestājās, lai tur būtu liegums, ar Pāvilostas jauniešiem, kas arī aktīvi un ļoti entuziastiski strādāja, lai tas liegums tiktu izveidots. Un ka Pāvilostas jaunieši arī iegūtu Latvijas lepnuma titulu 2007. gadā. Un, tas ir arī stāsts par Rīgas jauniešiem, par Rīgas domu korskolas jauniešiem, par Mākslas akadēmijas jauniešiem, par mūzikas akadēmijas jauniešiem. Tas ir tāds Latviju raksturojošs enerģijas tāds sprādziens ilgākā laika posmā, kad jauni, un es saku arī netik jauni cilvēki iesaistījās tieši tajā procesā, lai platākā Latvijā pelēkā kāpa iegūtu Eiropas nozīmes aizsardzības statusu. Tā kā šajā man ir, jā. Bet tik un tā, tādī mirklī viss metodas, kas 90. gados, ieskaitot reketu, tiesvedības nesaprotamas, policijas nesaprotamas un daudz citas struktūras, kuras pavērsās pretī un teica, nē,
šitā dabas aizsardzības aktīvisti mums te Latvijā nav vajadzīgi. Jā, īstenībā tas arī raksturo to Latviju. Tā daļa, kas tur iestājās par dabas aizsardzību, tādu par kaut kādu skaistu lietu. No dabas aizsardzības puses. Un tā otrā pusē arī ir cilvēki, un tie arī ir Latvijas cilvēki, ja? Kuriem arī šķiet, ka tā daba ir ļoti laba, bet labāk viņi būtu tad, ja viņi varētu tur apbūvēt, pārdot, kādu transformēt vai tādi. Un tad to 90. gadu beigās un 2000. gadu sākumā bija tieši tas, ko jūs minējāt. Bija dīvaini policijas tādi parādīšanās un dažādi visādi komentāri, parādījās sociālie tīkli kaut kādi tur bija dažādi, diezgan iznīcinoši komentāri, kas mūsdienās noteikti būtu, savādāk policija pret viņiem izturētos. Un tad mēs arī, kā jau 90. gados, 2000. gada sākumā, tad bija tā dabas aizsardzībā, tad bija tā parakstu vākšana par kaut kādu, un tad mēs vācām parakstus un ministru kabinetā nesām un Kalvītim iesniedzām, un jaunieši veidoja filmas. Tas bija tāda parakstu vākšanas etaps. Un pēc tam jau nāca cits etaps, tad nāca, kā jūs teicāt, tiesvedības. Ja, tad mēs tur pētījām tos lēmumus, ar ko tā zeme tika sadalīta, un iesniedzām tur tiesās, un tur juristi brīvprātīgi palīdzēja. Un tas arī bija tāds no juristu puses tāds ļoti dēlna, ļoti palīdzēja arī šajā procesā. Tas arī bija viens no tiem procesiem. Un tad bija tas process atkal, ka tie jaunieši iesaistās. Mūziķi iesaistās, dažādi muzikāli pasākumi baznīcās, Pāvils baznīcā, Rīgas domā arhipīskops Jānis Vanaks arī vadīja mums dievkalpojumu Pelēkai kāpai, un ko Rīgas domkoru skolas vidusskolēni taisīja muzikālo daļu. Tas bija tāds, tad Mākslas akadēmijas studenti taisīja ārkārtas plenēru Pelēkajā kāpā, lai parādītu, kāda ir ainava, kura vairs nebūs. Un izstāda Mākslas akadēmijā. Diezgan provocējoša, jo toreiz viss plašsaziņa to atspoguļoja. Un, tādas aktivitātes, kas nenovērsa sabiedrības uzmanību no tās problēmas, ka tā daba nebūs tūlīt vairāk, viņi apbūvēs un viss. Eiropas likumi toreiz noteica, tur ir jābūt, tur Eiropas nozīmes aizsargājumi biotopi, bet pie mums viņi tā kā atdūrās pret tādu vai caurspīdīgu vai necaurspīdīgu, pēc sienu. Un viņai, kā saka, palīdzēja pārkāpt gan pāvilostnieki vietējā, gan Pāvils skolēni, gan Rīgas jaunieši, gan no visas republikas vides aizsardzības pārstāvji, kas bija. Tas bija tāds tāda īsta entuziasma dūre, kas visu laiku prasīja. Un tad es pēdējo jautājumu, man pilnīgi rokās tavu grāmatu, man Pāvilosts atmiņklāti. Izstāst man par Pāvilostas vēsturi dažus vārdus. Jā, tas bija tas posms, kad man nomira mamma, un Pāvilosts ārsts, Pāvilosts tā dzimis ārsts, kas Rīgā bija ārsts, un kurš tagad dabūja arī to goda ārsta to diplomu. Viņš man lasīja savas dienas grāmatas no jaunības laikiem, jo mana mamma un mans tēvs un doktors Stūrmans bija jaunības draugi. Un tad viņš lasīja tik interesantas lietas, ka man gribējās uzzināt vēl un vēl par to teiksmaino laiku, ka man vecāki bija jauni. Un tā es vienkārši, bet tur aizrakos vēl stipri dziļāk, ļoti interesanti sanāca. Un tur arī ir daudz stāstu par tādiem labiem, dedzīgiem, sirsnīgiem Latvijas cilvēkiem un viņu darbiem. Paldies! Tu esi viens no labajiem, dedzīgajiem, sirsnīgiem Latvijas cilvēkiem. Paldies tev par Pāvilostu! Paldies!